Notikuma vieta atkal Jēkabpils. Te policijā pie sienas vēl meklētā slepkavas Leona Rusiņa foto, bet vakar šeit vadības punkts jaunai policijas operācijai. 23 gadus veco vīrieti pērn aizturēja par seksuāla rakstura noziegumu pret 20-gadīgu sievieti. Tiesa piemēroja apcietinājumu. Tad to pagarināja. Vēlāk vīrieti atkal izlaida brīvībā. Viņš 5 reizes pārkāpa aizliegumu sazināties ar cietušo vai tuvoties viņai. Policija atkal lūdz vīrieti apcietināt. Tas nenotika. 18. janvārī slēgtā tiesas sēdē tika skatīts arī pieteikums par pagaidu aizsardzības atcelšanu. Un tiesa to arī atcēla. Vakar, dienā, kad spriedums stājās spēkā, vīrietis centās šo sievieti nolaupīt. Šoreiz viss notika Rīgā. Tas neizdevās, jo tur iesaistījās kaimiņi, kas laikam aizstāvēja to meiteni atturēja. Vīrietis aizbēga. Viņa meklēšanā iesaistījās liela policijas spēki. Vīrieti aizturēja vilcienā. Policijas virsnieks dzinās pakaļ vilcienam ar auto, iekāpa Salaspilī un starp daudzajiem pasažieriem vīrieti atrada un atpazina. Tika aizturēts nogādāts policijā, kur persona turpināja agresīvi uzvesties, salauza aizturēšanas vietas griestus, nolauza metāla konstrukciju, ar kuru mēģināja sev pārgriezt vēnas, uzbruka policijas darbiniekiem, pēc kā viņš tika nogādāts speciāla medicīnas iestādē. Kāpēc vīrietim tika atcelts tuvošanās aizliegums cietušajai, tiesnesis Valdis Muižnieks rakstiskā atbildē pamato šādi. Netika vairs konstatēts pamats tās turpmākai piemērošanai un netika konstatēts, ka turpinātos prasītājs apdraudējums. Tiesas sēdē piedalījās arī pati prasītāja un apliecināja, ka vairs nepastāv viņas apdraudējums. Valsts policija ir pilnīgi pretējās domās. Šis vīrietis cietumsodu par izvarošanu izciets jau kopš pusaudžu vecuma. No saviem 23 gadiem 6 pavadījis ieslodzījumā. Šis ir tiesas kompetencē, jāprasa tiesai šis jautājums par to, bet saistībā ar to noziegumu, kas bija izmeklēšanā par to seksuālo noziegumu un tiem pievienotajiem noziegumiem. Tas krimināla process tika izmeklēts, nodarījums tika izmeklēts un bija gatavs nodot prokuratūrai vajāšanai. Arī Zemgales tiesas apgabala virsprokurors uzskata, ka varmāks jāvērtē nopietni. Vakardienas gadījums to atkal pierāda. Jāsaka milzīgs paldies policijas darbiniekiem, kuri no Jēkabpils devās uz Rīgu. Meklēja personu un galu galā viņu arī naktī aizturēja. Tagad atkal kā drošības līdzekli policija aizturētajam prasa apcietinājumu. Manuprāt, tiesnesim būs ļoti grūti argumentēt, kāpēc šai personai nepiemērot apcietinājumu. Valsts policijas priekšnieks uzsver, ka varmākām ir nulles tolerance un tieši to pašu sagaida no tiesas un tiesnešiem. Mēs esam būtībā pieteikuši karu varmākām, un arī šie te grozījumi likumā, kas ir krimināla likumā, krimināla procesa likumā, pagājušā gada vidū stājās, tātad ir šīs te atbildības paceltas gan pa vajāšanu draudiem, gan pa pagaidu aizsardzības pārkāpumiem. Un tas ļauj iedarbināt arī citus mehānismus. Taču policija ir bezspēcīga, ja prasīto drošības līdzekļu vietā tiesa piemēro maigākus. Un tikai mata tiesa vakar izšķīra to, ka nenotika jaunas sievietes slepkavība vai smaga sakropļošana. Mums izdevās vakar novērst lielu nelaimi. Jā. Aiki Incēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.